Vakarā mēs jau ieklausīsimies rītdienas vasaras svētku notikumā, lasījumā no apustuļu darba grāmatas otrās nodaļas. Kad pienāca vasaras svētku diena, visi bija sanākuši kopā. Pēkšņi no debesīm nāca šņākoņa, tāda kā stipra vēja brāzma, un piepildīja visu namu, kur viņi sēdēja. Un viņiem parādījās it kā uguns mēls. Tās sadalījās un novaidās uz ikvienu no tiem. Un visus piepildīja svētais gars. Un viņi sāka runāt svešās mēlēs, kā gars viņiem deva izrunāt. Bet Jeruzalemē dzīvoja jūdi, dievbijīgi vīri no visām pasaules tautām. Kad šīs skaņas kļuva dzirdamas, daudz ļaužu pulcējās un visi bija lielā apjukumā, jo katrs dzirdēja viņus runājam savā valodā. Tie baļojās un brīnīdamies runāja, vai visi šie, kas runā, nav galilejieši, un kā gan mēs viņus dzirdam katrs savā dzimtajā valodā. Partieši un mēdieši, evāmieši un tie, kas dzīvoja Mezopotāmijā, Jūdejā un Kapadokijā, Pontā un Āzijā, Frīģijā un Pamfilijā, Ēģiptē un Lībijas apgabalos ap Kirēni un ieceļojošie romieši, gan jūdi, gan prosēlīti, krētieši un arābi mēs visi dzirdam mūsu valodās viņus teicam Dieva varenos darbus. Visi bija izbijušies un neziņā un citam jautāja, ko tas nozīmē. Tie ir svēto rakstu vārdi. Rīt, tā tad vasaras svētki. Un ja vien nebūtu mēs paši tos jau vairākus gadus padarījuši spilgtākus ar citādo dievkalpojumu un dažādām tēmām, tad es pieņemu, ka šie svētki visu pārējo lielo svētku rindā būtu visnecilākie. Kaut gan šie svētki jau nekad nav bijuši konkurēt spējīgi ar Ziemassvētkiem un Lieldienām, kad notiek vairāk dievkalpojumu un svētki tiek svinēti vairākas dienas. Nu, katrā ziņā ir acīm redzams, ka vasaras svētku svētvakars sapulcina krietni mazāk mūsu kopā nekā Ziemassvētku svētvakars vai Lieldienu svētvakars klusā sestdiena. Tā ir. Varbūt tāpēc, ka liela daļa cilvēki tā īsti nemaz nezina, ar ko šie svētki ir saistīti, un nav jau arī šiem svētkiem tik atpazīstam simbolu kā Ziemassvētku vecītes vai lieldienu zaķis vai olas lieldienās un tā. Judaismā šo svētku svinēja 7 nedēļas pēc pasā svētkiem. Tie bija veseli nedēļu garu svētki, kuros pieminēja Dieva atklāsmu Torā 5 mūsu grāmatās. Arī visu Izraēlu tautu. Un vienlaikus tie bija arī ražas svētki, jo tajos svinēja pirmo ienākušos kviešu ražu, kas turien siltajā klimatā ienācās jau vasaras sākumā. Kristīgie vasaras svētki patiesībā turpin šo ebreju svētku jēgu, svinot Dieva atklāšanos nevairs kādā grāmatā, bet svētajā garā. Kā rezultātu un turpinājumu un paplašinājumu un izvēršanos Jēzus dzīvei un viņa dzīves darbam. Vasaras svētki ir Kristīgās baznīcas dzimšanas stunda. Svētais gars Bībelē gan spēlē ļoti prominentu lomu jau no paša sākuma, kas gan ir kopumā piemirsts un reti, kad tiek pieminēts. Taču svētais gars Bībelē parādās jau tās otrajā teikumā. Ebreiski ruā, kas gan ir vārds sieviešu dzimtē, un apzīmē jebkura veida vēja pūsmu, sākot no maigas elpas līdz pat baisam viesulim. Sākumā Dievs radīja debesis un zemi, un zeme bija tukšum tukša, un tumsa bija pār dzīvēm, un Dieva gars lidinājās pār ūdeņiem. Gars, kā tāds putns, lidinās ap līgzdu, kurā vēl nekas nav radies. Gars
perēšo nesakārtoto sauso haosu, šo tukšumu tukšo zemi, no kuras tad celsies visa radība. Kad gars ir to paveicis, tad Dievs rada gaismu, un kosmos ir sācies, un evolūcija sāk savu gaitu. Un arī otrajā radīšanas stāstā, kas, kā zināms, ir vecāks par pirmo, arī tur Dievs dveš savu garu, savu ruā, Ādama nāsīs, pirmā cilvēka nāsīs, un viņš kļūst par dzīvu dvēseli. Ruā šis gars ir dzīvību radošais spēks, gars, kas dzīvu dara, kā mēs arī vasaras svētkos sakām Nikais ticības apliecībā. Šim garam, šim ruā ir daudz aspekti. Ar viņu piepildīts ir Mozus, arī soģi, kuri vēlāk Izraēla ciltis ved cīņā pret naidīgo cilšu pārspēku. Piemēram, par Simsonu ir teikts, piepeši pār viņu nāca kunga gars, un viņš devās lejup uz Aškelonu un nokāva no tiem 30 vīrus. Lūkā, ruā ir spēks un var. Arī vecās derības pravieši bija gara piepildīt ļaudis. Gars viņus gāz no kājām, dažādos ekstātiskos fenomenos, kas līdzinājās reibuma stāvoklim, vienreiz arī ķēniņš saules nokļuva šīs enerģijas svarā. Ir rakstīts, ka tie nonāca kalnā, redz pravieši tecēja viņam pretī, tad Dieva gars spēji nāca pār viņu, un viņš pravietoja kopā ar tiem. Te tie, kas viņu pazina, ieraudzīja, ka viņš pravieto kopā ar praviešiem un ļaudis runāja savā starpā, kas uznācis Kīša dēvam, vai tad arī saules ir pravietis? Arī psalma autors atkal un atkal meklē patvērumu Dieva garā, kad viņa dvēseli ir nomākta un bēdīga. Viņš saka, šķīstu sirdi, radi man Dievs, un stingru garu atjauno manī. Tikai te gars pavisam citādāk nekā pie saula, un vēl pavisam citādāk nekā pie tā Simsona, tā ir tā Dieva mierinājuma, Dieva patvērumu pieredze. Arī pravietis Jesaja vēstīja par gara pieredzi, ka gars viņu aicina. Gars viņu aicina. Viņš raksta, kunga Dieva gars pār mani, jo kungs svaidījis man pavēstīt labu ziņu apspiestajiem, viņš man sūtījis pārsiet savaustās sirdis, vēstīt gūstekņiem brīvību un tiem, kas važās brīvestību. Šis ruā, šis gars aicina un arī pilnvarošo pravietu kādā ļoti īpašā uzdevumā. Zīmīgi, ka tieši šos pravieša Jesajas vārdus citē Jēzus, kad viņš pirmo reizi uzstājās Nācaretes sinagogā, viņš attiecina šos vārdus uz sevi. Un ir vērts padomāt, ka viņš tieši šos vārdus citē, būtu ļoti īpatnē, ja viņš citētu tos vārdus par Simsonu, vai ne? Vai kaut par Saulu, un droši vien būtu nepietiekami, ja viņš tikai atsauktos uz psalmu autoru, uz mierinājumu un patvērumu. Nē, te ir kaut kas vairāk. Viņš ir aicināts, viņš iet uz priekšu. Un kad pravieši vecā derībā vēstīja par Mesijas nākšanu, viņi saka, viņi vēstīja, ka tas notiks tādā ļoti neparastā veidā, kad šis Dieva varenais gars izliesies visaptveroši. Pravieši raksta, es tiem došu citu sirdi, es likšu viņos jaunu garu, tas ir visos cilvēkos. Es izņemšu no viņu miesām akmens sirdi un došu tiem miesu sirdi. Es izliešu savu garu pār visu dzīvo un jūsu dēli un meitas pravietos, jūsu vecajie redzēs sapņus, jūsu jaunekļi skatīs redzējumus, un pat pār vergiem un verdzenēm tajās dienās es izliešu savu garu. Un tas ir kaut kas pavisam jauns un īpašs, ko šie vecās derības pravieši tā intuitīvi jauš un redz, ka šis gars nenāk tikai pie kaut kāda atsevišķa cilvēka, ka viņš izdarītu kaut ko, un šis gars nenāk tikai pie dažiem praviešiem,
Un šis gars nenāk tikai pie kādiem beidīgiem un satriektiem, vai tikai pie tiem, kuriem ir kāds īpašs uzdevums, bet tas nāk par visiem. Veciem un jauniem, sievietēm un vīriešiem, bet jo īpaši arī par tiem, kas, protams, tā laika izpratnē bija pilnīgs pārsteigums un skandāls, ka Dieva gars nāk arī par tiem un pie tiem, kuru sabiedrība nepieņem, vergi un verdzenes, kuru sabiedrība marginalizē, tur kādā iekšējā vai ārējā verdzībā vai dzimbošanā. Mēs jaušam, ka šim Dieva garam, šim ruā nav nekāda respekta pret kādām hierarhijām vai elitēm vai kādiem statusiem. Un zīmīgi, ka tieši šo vecās derības tekstu savukārt citē apustuls Pēters sava vasarsvētku sprediķa sākumā, jo pēc tiem notikumiem, kurus šodien novasīja no apustuļu darbu grāmatas, kur viss ir izbrīnījušies un apjukuši un nesaprot, kas tas vispār ir, tad ceļās apustuls Pēters un sāk savu slaveno vasarsvētku sprediķi, kura rezultātā rodās varena kustība, varens impulss un tiešām dzimst jauna kopiena, jauna draudze, baznīca. Tad, kad visi vēl tikai brīnās, apustuls Pēters ir sapratis, ir nojauts to saistību ar to, kur runāja vecās derības pravieši un kas tagad tiek piedzīvots. Svētais gars nāk arī par Jēzu, viņa kristību brīdī. Bet, tā kā tā ir jaunā derība un nevairs ebrejiski rakstīt, tad tas vārds, kas svēto garu apzīmē, ir pneuma. Pneuma. Nu jau nekatrā dzimtē, grieķiski. Bet tas pats vējš, tā pati elpa, tā pati dvesma, tas pats viesuls. Un svētais gars nāk kā balodis. Jēzus kristībās, un no tā arī mums šis pazīstamais svētā gara simbols, kuru šad un tad mēs varbūt manam. Un no tā arī tā doma, ka pasaules radīšanā gars kā tāds putns, kā tāds bavods, kā tāda, nezinu, bezdalīga, lidinās pār šo lielo esības ligzdu, pār lielo pasauli, kurā tikai mostas dzīvība. Piemēram, Jānis Kristītājs saka, ka viņš kristīja tikai pagaidām un ar ūdeni, bet Jēzus kristīs ar svēto garu un uguni. Un pēc kristībām, kad Jēzus ir kristīts, tad mēs lasām, ka gars, šī pneuma, sūta Jēzu tuksnesī, kur viņš iztur eksāmenu ar Sātanu, lielo sašķēlvēju un sanaidotāju, un izskaidrojās ar katru cilvēku un visas cilvēciļiem, kārdinājumiem un ēnām, un nonāk pie skaidrām izvēlēm un lēmumiem par to, ko viņiem ir jādara tālāk dzīvē, un kā galvenais. Un beigu beigās mēs zinām, ka tieši gara vadīts tuksnesī viņš izcīna šo cīņu un stājas pretī šiem trim lielākajiem katru cilvēku un visas cilvēces kārdinājumiem, manta, status un vara. Bet savas dzīves beigās Jēzus saskaņā Jāņa evaņģēlijā saka, ka ir labi, ka viņš aiziet, ka viņš mirst, ka viņš pazūd, jo citādi pie viņa draugiem, pie viņa mācekļiem nevarētu nākt svētais gars. Jēzus šo garu, šo pneumu sauc par aizstāvu un mierinātāju, un uz viņu ir jāgaida. Pēc debesbraukšanas notikuma Jēzus mācekļiem. Un te ir tas neparastais paradoks, ko kādreiz mēs arī piedzīvojam pie sev tuviem un dārgiem cilvēkiem, ka tikai viņiem aizejot, mēs sākam viņus pa īstam saprast, mēs sākam viņus pa īstam novērtēt, mēs sākam viņus daudz citādāk pieredzēt, jo kādreiz tā redzamība un tas ķermeniskums mūs ierobežo piedzīvot un aptvert viens otru visaptveroši un bezgalīgi. Un Jēzus mācekļi gaida, viņiem ir pateikts gaidīt, pēc debesbraukšanas nāks šī pneuma, šis
šis Dieva gars, viņi gan īsti nezina, kā tas būs, un, protams, viņi jau kaut ko ir lasījuši un kaut ko atcerās, bet viņi nav īsti arī droši, un, kā varbūt atceraties, tad, kamēr tā pneuma nenāk, kamēr tas gars nenāk, viņi tur nodarbojās ar tādām lietām, kā mēģina atjaunot savu pulku, jo viens no viņiem, kā zināms, Jūda, ir gājis bojā pašnāvībā, viņš Jēzu nodev un pēc tam pakārās, un viņiem viens trūkst, un tad viņi nezin, kā varētu to visu risināt, jo tas 12 arī ir tāds svarīgs cipars, tās ir Izraēla cilšu skaits, un tāpēc viņi ir 12, tad viņi tur izvalzē to trūkstošo, un tad viņi ar to ir aizņemt, lai kaut kā vieglāk gaidīt to pneumu, to garu. Un tad viņi sagaida, un 50 dienas pēc vildienām Jūda vasaras svētkos notiek tas iespaidīgais notikums, kur jūs šodien dzirdējāt, kas ir aprakstīts bildēs un metaforās, jo visur ir tas vārdiņš it kā, jo to nevar aprakstīt, tev tu kā var salīdzināt. Un tā pneuma parādās kā tāda spēcīga vētra un sadarbina nam pamats, kur apustuļi ir sapulcējušies. Kā tāds uguns mēls, tas nāk vajā uz katru atsevišķu, kur vien ir klāt. Un tad viņi konstē, ka kaut kas sāk notikt ar viņu runas prasmēm vai arī ar citu cilvēku dzirdi, jo viņi sāk spēt slavēt Dieva darbus tā, ka visi cilvēki, kas sapulcējušies no dažādām tautām un kultūrām, dzird viņus runājam savā dzimtajā valodā, spēj viņus saprast savā dzimtajā valodā. Tas ir kaut kāds fenomens, kaut kāda spēja, kas viņos parādās, un šķietami nepārkāpjamās barjeras, valodas, kultūras, slāņu, rasu, paudžu un dzimumu starpā nu vairs nav spēkā. Un varētu pat sacīt, ka šī spēja, bet arī kādreiz nespēja, kļūst par tādu lakmus papīru. Vai tā draudze, vai tā kopiena, kura kristīgo vārdu nes, patiešām kristīgi ir? Vai šī spēja joprojām ir klātesoša spēt par Dievu runāt tā, ka katrs cilvēks to dzird kā savā valodā sacītu, savā dvēseles valodā, savā iekšējā valodā sacītu? Un tas nav viegli. Tas nav kaut kas vienkārši. To cilvēks nevar pēc sava paša prāta, pēc savas paša gribas. Tā patiešām ir dāvana, kurai vai nu tu atveries, vai arī nē. Taču šī prasme, šī spēja, šī dāvana nav vienīgais neparastais, kas iet līdz šī svētā gara nākšanai, šī gara izliešanai. Mēs redzam, ka iepriekš bija apustuļi, kas slēpās aiz aizslēgtām durvīm un nodarbojās ar visnotaļ mazsvarīgām lietām. Viņi piepeši vairs nebaidās runāt par Jēzu publiski. Apustuls Pēteris ceļās kājās un runā to, ko viņš iepriekš nav sagatavojis. Viņš nav iepriekš uzrakstījis kaut kādas tēzes, bet viņš ir gatavs runāt, viņš nebaidās. Notiek arī brīnumi un zīmes. Parādās tādas redzes parādības, kā pravietiskie redzējumi un spēja ieskatīties cilvēku sirdi dziļumos. Parādās kaut kas no tā caurspīdīguma, par kuru vēstīja Jāņa atklāsums grāmata, kāda tad izskatīsies un būs tā jaunā esība, tā jaunā pasaule, kurā viss būs atklāts un viss būs atvērts, un katrs cilvēks redzēs viens otru tādu, kāds tas ir, un neko nevajadzēs vairs slēpt, nekas vairs nebūs tāds, par ko būtu jākaunās, jo visi viens otru mīlēs un pieņems. Un šajā vasaras svētku notikumā un tajā pirmajā laikā tā ir kā tāda iemīlēšanās, tas ir kā tāds sākums, tāds impuls, kur tas viss ir klātesoši. Mēs varam lasīt, ka tur notiek tādas neparastas parādības, ka bagātie spontāni sāk dalīties savā pārpilnībā ar trūcīgajiem, un viņiem piepeši rūp tas, lai nevienam vairs nekā netrūkt. Un rodas tāda sajūta, ka notiek kaut kas tāds, ka gars to, kas līdz šim bija tikai Jēzū,
un par ko visi brīnījās un teica, redz, kāds viņš ir. Gars to visu pārnes uz tiem visiem cilvēkiem, pārnes uz to kopienu, kas tic augšām celtajam, pārnes uz šo draudzi. Un šīs gara dāvanas, šīs prasmes, šīs spējas, šīs apņemšanās arī kļūst par to, kas veido šo jauno kopienu, kuru mēs tagad saucam par draudzi un baznīcu. Viens no tādiem fenomeniem, ko kristietības sākumos izraisīja šī gara izliešanās, bija īpaši dziedināšanas. Jēkaba vēstulē, piemēram, tiek īpaši norādīts, ka ja kāds starp jums ir nevesels vai pieaicina draudzes presbiterus un tie vai lūdz Dievu par viņu, svaidīdam viņa reļu kunga vārdā, un ticības lūkšana izglābs nevesavo un kungs viņus uzcels, kaut arī viņš būtu grēkojis, viņam tiks piedots. Tad nu izsūdziet cits citam savus grēkus un lūdziet cits par citu, ka jūs to pat dziedināt. Taisna lūdzēja lūkšana spēj panākt daudz. Tikai ļoti interesanti ir, ka šajos vārdos mēs lasām, ka izsūdzēt grēkus tiek aicināti nevis slimie, it kā viņi būtu slimi savu grēku dēļ, bet gan draudzes vecajie. Viņiem ir jāizsūdz viens otram grēkus. Un neparast, ka apustuls Pāvils arī ir norādījis, ka bieži vien tādā kopienā, kas ir sašķauta un disfunkcionāla, cilvēki var piedzīvot dažādas psihosomatiskas sekas. Piemēram, Korintas draudzē Pāvils pārmet, ka augstākajā sabiedrības statusā esošie nabadzīgos un jo īpaši vergus ir nostādījuši pakārtotā stāvoklī un atņem viņiem tiem pienākošos cieņu. Un tad Pāvils norāda uz konsekvencēm. Viņš saka, tādēļ starp jums ir daudz vājnieku un nespēcīgo, un daudzi ir miruši. Taču agrīnajās draudzēs notiek ne tikai dziedināšanas, bet arī tādi transracionāli fenomeni kā glosovāvijas vai mēlēs runāšanas. Svētais gars dod daudziem brīvu dāvanu runāt ne tikai valodā, ko cilvēks ir iemācījies, jo visi mēs runājam valodā, ko mēs esam iemācījušies, kas mums ir iemācīti. Bet arī tādā valodā, kas nāk no dziļiem zemapziņas slāņiem. Nu tā kā runā bērns, pirms viņš iemācās runāt savas dzimtās valodas pirmo vārdu un teikumus. Jo tas mazais bērns, līdz kamēr viņš iemācās runāt, viņš taču nav klusiņš, viņš runā. Viņam ir kaut kāda tur valoda, ko varbūt arī kādreiz mēs iemācāmies mazliet saprast, ko viņš saka un ko viņš grib. Un baznīcas gan šo dāvanu pazaudēja, un tā atgriezās tikai pie tās kaut kur 20. Gadsimta sākumā. Un joprojām tā ir tāda ļoti kontroversāla mēlēs runāšana, tas ir kaut kas tāds ļoti... Mēs izturamies ļoti piesardzīgi un to nepazīstam un nezinām, kas tas ir. Bet interesanti, ka apustuls Pāvils izturās pret šo dāvanu ar cieņu. Taču piekodina to lietot gudri. Ne citu priekšā, bet vislabāk vienatnē. Un zīme, ka tā ir dāvana no svētā gara, nevis kaut kāda psihiska novirze, ir, ka cilvēks spēj šo mēlēs runāšanu kontrolēt. Pats izraisīt un pats arī izbeigt. Nu, līdzīgi tāpat kā ar jebkuru citu valodu, ko mēs lietojam, ko mēs esam iemācījušies, mēs taču apzināmies, ka mēs piepaši sākam runāt kaut kādā citā valodā, angliski vai vāciski vai krieviski, un tad mēs arī paši to varam vienā brīdī beigt un tad runāt kaut kādā, piemēram, savā dzimtajā valodā. Pāvils saka, praviešu gari, praviešus klausa. Šī dāvana ir tāda, kuru cilvēks pats pārvalda un kontrolē. Un mums vispār ir jāatcerās un jāapzinās, ka svētais gars jau darbojās kā tāds džentlmenis un nāk pie mums tikai tad, ja to lūdzam, kā teikts Lūkas evaņģēlijā. Ja nu jūs samaitāt būdami zināt dot saviem bērniem labas dāvanas, cik daudz vairāk jūsu tēvs no debesīm dos svēto garu tiem, kas viņu lūdz. Dieva gars, Dievs, darbojas respektējot brīvību. Un tāpēc vienīgais un labākais kritērijs, kā apieties ar tādiem vai citādiem fenomeniem,
tādām vai citādām garīgām dāvinām ir mīlestība. Jo, ja kāds runā cilvēku vai pat eņģeļu mēlēs, bet viņam nebūtu mīlestības, tad viņš būtu kā skanošs varš vai šķindošs zvārguls. Un Pāvils liek aiz auss, ka līdzās mēlēs runāšanai un citām pārracionālām parādībām, jo īpaši publiski līdzās tam visam ir jābūt lietišķai, racionālai, saprotamai un saprātīgai valodai un lūkšanai, lai svešajiem un jaunpienācējiem nerastos iespējas, ka kristieši ir kompānija, kurai vienkārši jumts aizbrauc. Bet interesanti, ka Pāvils neko neaizliedz, viņš necenšās tajā sākotnējā zināmajā haosā un visās tajās, ka tur no tās zemes tur aug viss kaut kas laukā un tur tāds un šitāds un tādā krāsā un vēl kaut kādā. Viņš necenšās to tūdaļ piegriezt pēc vienas šnits, bet ja vien tas kalpo Dievu godam, ja vien tas kalpo draudzes attīstībai, celšanai, nevis sava ego izrādīšanai, tad Pāvils tam visam ļauj būt. Un tā ir tāda ļoti interesanta pieeja. Viņš ļauj būt visam, kas notiek. Un patiesībā arī tie viņa daži norādījumi, dažas kritikas ir tikai tik daudz, vai nebūtu kaut kāds absolūts haoss. Un tā Pāvila pieeja ir nevis vainu, tad vai nu jūs tā darīsiet, vai nu šitā, bet gan. Ka var būt gan tas, un ja tas viss ir kaut kādā daudzmaz saprātīgā veidā, tas viss tā var būt. Un šie Pāvila ieteikumi joprojām ir svarīgi. Tie nekur nav novecojuši, tie joprojām ir ļoti būtiski un var daudz mums palīdzēt saprast, kas ir draudze un baznīca un kādai tā jābūt. Jēzus par Dievu teica, ka Dievs ir gars. Tā Jēzus definēja Dievu, Dievs ir gars. Un tas nozīmē, ka Dievu nav iespējams pārāk ilgi uz ilgiem laikiem iespundēt cilvēku rokām darinātos tempļos, lai pieturētu to tikai pielūkšanai. Jo Jāņa evaņģēlijā sacīts, Dievs ir gars un kas viņu pielūdz, tiem to būs pielūgt garā un patiesībā. Dievs ir gars, bet gars pūš, kur gribēdams. Tu dzirdi tā skaņu, bet nezini, no kurienes tas nāk un uz kurien tas iet. Nekontrolējams, nenorīkojams, nepiejaucējams ir Dieva gars. Un vai tam, kas cenšas Dievu pārbaudīt, definēt, ieslodzīt kādās formulās, konceptos, jo gars pūš tur un tā, kā Dievs vēlas. Un tāpēc arī Pāvils, kurš taču saprātīgs cilvēks būdams, pūvējās kaut kā organizēt savas daudzās jaundibinātās draudzes, viņš nekad nemēģināja šo gara radīto dzīvīgumu kaut kā nobremzēt ar kādiem noteikumiem, ar kādām struktūrām. Viņš teica, burts nokauj, bet gars dara dzīvu, un kungs ir gars, bet kur gars ir kungs, tur ir brīvība. Un redziet, tāpēc tāda negarīga reliģiska darbošanās, vai tā ir individuāla vai kolektīva, tā vienmēr ir lemta neveiksmei. Un bieži vien tā gara darbība sākas tur, kur mēs vairs netiekam tālāk ar savām zināšanām, ar saviem konceptiem, ar savām formulām, ar savām sistēmām, jo gars vienmēr mūs ved aiz konceptiem un tēliem un priekšstatiem. Viņš mūs ved vienotībā ar Dievu, viņš mūs ved visas esības pamatos. Gars ir lielāks par visu, kas ir, un tāpēc pat tiešām tā dvesuma mēs varam piedzīvot visur. Gan tur, kur to gaidam, gan jau īpaši tur, kur to negaidam. Savējos un svešos, kristiešos un citos, baznīcā un ārpus tās, burtiski visur. Un garu nekas nevar noturēt sevī. Garu nekas nevar apstādināt, ieslodzīt, iecementēt. Un tāpēc katra vieta, kurā ir Dieva gars, vienmēr izdosies un piepildīsies. Un ir kādas vietas, kas jau ir izdevušās, kas jau ir piepildījušās, kuras mēs redzam, ka tās nes labus rezultātus, ka tās nes kādu labumu,
tad visticamākais tajās lietās ir Dieva gars. Jo visā tajā, kurā ir Dieva gars, tas vienmēr izdosies. Un izdosies vispirms jau cilvēks pats, kurš pats ir radīts no Dieva gara un nes sevī šo garu. Un tāpēc varbūt tā viena lielā vasaras svētku vēsts ir, ka lūk, cilvēks vienmēr izdosies. Lai kas būtu, lai kas notiktu, lai kāda mēs katrs esam, lai kādas mums ir dzīves. Cilvēks un cilvēka dzīve vienmēr izdosies un piepildīsies, jo tā ir no Dieva, tā ir Dieva gara pildīta. Un ar šādu vasaras svētku ticību, ar šādu izjūtu, tad tu vari pavisam citādāk dzīvot. Tad arī tevī notiek tā pārmaiņa, tā pārvērtība, tā, kas vasaras svētku dienā pārvērta mācekļus, pārvērta tos daudzos cilvēkus, kuri viņus pieredzēja, un pasaulē sākās kāda pārvērtība, kuras daļa mēs katrs šeit joprojām esam. Āmen.